Re! Viss ēters ir te! Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji! Mēģināsim to tulīt arī noskaidrot, jo esmu uz sarunu aicinājis partijas vadītāju Alekseju Rosļikovu. Rosļikova kungs, jūsu partija šobrīd, skatoties uz aptaujas rezultātiem, ir nedaudz pārvarējusi 5% robežu. Sakiet, kādas jūs sajūtas redzot šādas rezultātas aptaujai? Labs vakars. Pirmkārt, ir ļoti svarīgi saprast, ka mēs gaidījām šo rezultātu. Pēdējo divu gadu laikā mēs ļoti nopietni strādājām, lai piedāvātu cilvēkiem absolūti jaunu politisku spēku. Un manā skatījumā mums tas izdevās. Tomēr, ņemot vērā, ka tie ir, cik jūs droši jūtaties par to, ka jūs iekļūsiet Saeimā? Uz dotu momentu visu tie cipari, ko mēs redzam, tas ir exit polls, ja? Kas nozīmē, tas nav tie īstie cipari, tas nav tā īstā skaitīšana. Skatīsimies tuvāk rītam, un pie tām arī pie exit polls cipariem 30% pietrūkst. Ja? Ne visi ir atbildējuši godīgi par to, kā viņi uzticē savu balsi. Mēs esam pārliecināti par savu rezultātu. Jūs uzskatāt, ka šie, kas neatklāja savu balsojumu, varētu būt balsojuši par jums? Tur var būt dažādi, bet esmu pārliecināts par to gala rezultātu. Skatoties uz aptaujas rezultātiem, redzams, ka jūs esat apsteiguši gan Saskaņu, gan Latvijas-Krievijas savienību. Vismaz šajā aptaujā, tad vai jums ir kāds skaidrojums, kādēļ jūs esat bijuši pārāki? Nebūtu korekti un pareizi piesaistīt mums pie konkrēta vēlētāja. Uz dotu momentu 40% mūsu atbalstītājiem ir latviski runājuši latvieši un 60% ir krieviski runājuši latvieši. Līdz ar to es domāju, ka mēs tikpat labi varējām paņemt arī Nacionālās apvienības vai vienotības elektorātu, vai ne? Tas varētu būt. Bet tajā pašā laikā daudzas tās augtās latviskās partijas ir norādījušas, ka uzskata jūs par prokremlisku partiju, dažādi jūs savukārši šajā virzienā, tad kā jūs vērtējat savas iespējas arī iekļūstat Saeimā? Kaut kā ietekmēt procesu valstī, ja jūs nepieaicinās koalīcijā? Pirmkārt, tas ir diezgan tāda absolūti nopietna skatītā un iedzīvotāja maldināšana. Mūsu programma absolūti nav nekas, kas būtu saistīts ar mūsu lielu kaimiņu. Tas ir ļoti svarīgs moments. Ja? Izstāšanās no Eiropas Savienības? Nevis politiska, ekonomiska neatkarība, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un ja gadījumā, ja mēs nespēsim atgriezt atpakaļ cilvēkiem elektrību vai dot viņiem iespēju pirkt gāzi par lētākām cenām, tad es domāju, tik žņauzoša savienība mums noteikti nav vajadzīga. Un ļoti svarīgi saprast visām partijām, kas līdz šim ir sēdējuši pie varas, etniskā kārta ir bijusi pati svarīgākā. Līdz ar to viņi joprojām cenšas to izspēlēt, bet ticiet man, tie laiki jau ir beigušies. Ar mūsu atnākšanu es varu pateikt, ka pēc 4 gadiem nākamās parlamentāras vēlēšanas viņiem vairs nepaliks neviens. Tajā pašā laikā arī jūs savus vēstījumus pārsvarā izplatāt krievu valodā, vismaz vairāk nekā latviešu valodā. Tad vai nav tā, ka jūs arī izmantojat šo etnisko kārtu? Nē, uz dotu momentu mūsu komunikācija ar vēlētāju ir absolūti bilinguāla. Kā jūs varat redzēt, mūsu partija sastāv no dažādām tautībām, no cilvēkiem, kas pārsvarā runā mājās gan latviski, gan krieviski, gan ukrainiski. Ja? Gan Azerbaidžāni ir arī pie mums. Ja? Tā kā mūsu partija ir absolūti multikulturālā. Tas ir ļoti svarīgi. Labi, gaidīsim rezultātus. Runājām ar partijas stabilitātei vadītāju Alekseju Rosļikovu. Tagad vārds atpakaļ jums, kolēģi.